Nu, kā tu baidies? Dāca ar Oskaru jau apprecējies. Arī Rēvis bildināja savu draudzeni. Kāpēc vilcināties? Tas ir pilnīgi normāli, ka pēc kopā pavadīt laiku seko nākamais solis. Tev ir jābūt pārliecinātam par sevi, un tas vienkārši jādara. Tev taču nav viena auga. Tu arī to vēlies, vai ne? Laiks beigties. Lūdzu, sēdieties pie nākamā galdiņa. Nu, kā tu baidies? Dacia ar Oskaru jau apprecējās.